Ar kūmeļa nogalināšanu Siguldā valsts policija aizturējusi trīs cilvēkus, divi no viņiem ir nepilngadīgi. Visi līdz šim jau nonākuši policijas redzeslokā par narkotiku lietošanu un mantiskiem noziegumiem. Gan zirga saimnieks, gan vietējie iedzīvotāji ir šokēti par nežēlību, ar kādu noziegumus ir pastrādāts. Aizturēti atzinušies, ka bijuši alkohola reibumā un gadu vecais kumēš nogalināts gaļas dēļ. Un plašākā ir Skīncas reportāžā no Siguldas. Zirgu aploks Siguldā ir labi pamanāms no ielas. Tajā esošie kumeļi nav šķirti no mamām, pie cilvēkiem ir pieraduši. Zirgi, īpaši kumeliņi, ir ļoti ziņkārīgi un no svešiniekiem nebaidās. Un visticamāk tieši tā arī notika noziegums, kur atklāja pirmdien. Gadu vecais kumeļš Matilas pats pienāca pie pārdarītājiem. Pagājušā gadā viņš tika novērtēts kā viens no labākajiem kumeļiem, kas ir dzimis Latvijā, ja, sporta zirgu audzēšanas nozarē. Katru reizi viņš nāca pretī, ja viņi varēja runāties, darīties, grūstīt, dauzīties. Un es iedomāju, ka kaut kur nakts laikā ierodās cilvēki, pie kuriem viņš varbūt dodās pretī sarunāties, būt kaut kādā kontaktā un tur džāk uzbrūk viņam. No zirga aplokā bija palikusi tikai galva. Tāpat bija redzams, ka ķermenis sadalīts turpat aplokā un tad aizvilkts. Pajoliņi, nu konkrēti, nu tie bija mērkaļi tādi, nu tie tas intelekts ļoti apšaubāms. Zirga audzētāja palīgā saucienām soctīklos atsaucās daudzi, citi vēlējās palikt anonīmi, jo nejutās droši. Paralēli savu izmeklēšanu veica policija un vakar tā vainagojās ar vainīgo aizturēšanu. Divi no viņiem ir nepilngadīgi. Siguldas iesvikņa darbinieki sadarbībā ar speciālu uzdevumu bataljonu veica sankcionēto kratīšanu un personu aizturēšanu Siguldā. Tika aizturēts 1982. Gada dzimis vīrietis un divi jaunieši 2006. Gada dzimuši nepilngadīgie tika arī atrasta nogalinātā zirga gaļa, jā, tāpat arī noziedzīgā nodarījuma izdarīšanas rīki, cirvis, nazis un viss pārējais. Varu pieminēt to, ka personas visas trīs agrāk ir nonākušas policijas redzeslokā saistībā ar mantisko noziegumu, mantiskajiem noziegumiem un nelikumīgu narkotisko vielu apritī. Tas bija izdarīts tā, lai iegūtu gaļu, jā, priekš savām vajadzībām. Kriminālpolicijas priekšnieka praksē šāda nežēlība pret dzīvnieku esot pirmo reizi. Cik arī runājām ar kolēģiem, nu, kaut kas no 90. Gadu noziedzības, kad tika varbūt aizvezis, bet nu, ne nokauts aplokā. Arī apkaimes ļaudis ir šokēti par notikušo. Nu, šausmas. Nežēlīgi, nu kā var vispār tā attiekties pret dzīvniekiem? Nu? Šausmas. Nenormāli. Vispār nu, šitus laikus un tā var nogalināt. Nu. Zirgu īpašnieks ar pārdarītājiem nav pazīstams, lai gan viņi dzīvo netālu. Rīt tiesa lems par drošības līdzekļu aizturētajiem. Aikīns Dzintars Spriņš, Latvijas televīzija.